Re, viss ēters ir te! Nederīgi dokumenti, bērna pārvadāšana uz elektroskreiriteņa, nepiesprādzētas drošības jostas un pārsniegts atļautais braukšanas ātrums. Tāda ir bilance pāris stundu garam policijas reidam Valmierā un tās apkārtnē. No pagājušās nedēļas rit Eiropas ceļu policijas akcija, kuras mērķis – mazināt satiksmes negadījumus. No rīta garākas automašīnu rindas veidojas pilsētas centrā un skolu tūmā, jo ļaudis dodas uz darbu un pa ceļam ieved bērnus mācību iestādēs. Citur satiksmi nav intensīva, tomēr satiksmes uzraudzības rotas policisti Gatis Liepiņš un Ilvars Ickevičs jau drīz pamana kādu braucēju, kuras turējot runā pa tālruni. Pārbaudot databāzē, atklājas vēl viens pārkāpums. Vadītāja apliecībai termiņš beidzēs. Mums vajadzētu sameklēt kādu autovadītāju izsaukt šurp. Par telefonu izmantošanu brīdinājums, bet par braukšanu ar nederīgu dokumentu 40 eiro sots un liegums turpināt ceļu. Braucēja ir ļoti uztraukusies un nevēlas stāstīt, kāpēc nav pamanījusi, ka braukšanas apliecības derīguma termiņš beidzies jau pērn. Par runāšanu pa tālruni pie stūras policists saka, to darot vai katrs trešais. Dodamies tālāk un jau drīz vēl viens pārkāpums. Ņemams, vien, pārunāsim. Pārnāksies! Labi rīt, valsts policija! Vīrietis kategoriski iebilst pret filmēšanu. Taisnojas policistam, ka ar elektroskreiriteni vedis puiku uz dārziņu, jo mašīnas aplīsusi. Viņš tiek cauri ar brīdinājumu, jo iepriekš satiksmes noteikums nav pārkāps. Taču citos gadījumos par šādu vizināšanos draud 30 eiro sots. Pārvadāju bērnu ar elektroskreiriteni, kas ir aizliegts. Un traumas ir diezgan daudz visā Latvijā, ka krīt vai nu viens vai otrs, pārsvarā pasažieri krīt. Reida turpinājumā policistu redzeslokā viens pēc otra nonāk divi braucēji, kuri nav piesprādzējušies. Katram tiek pa brīdinājumam. Pēc tam izbraucam ārpus pilsētas, kur kādam šoferītim brīdinājums, jo apdzenot kājas smagāk uzminusi gāzes pedālim. Sodiņš nebūs, ka apdzīšana tur izskatījās, ka bijis pirms tam. Bet jābrauc, jābrauc uzmanīgāk, ko nedēļa ir tā ātruma nedēļa. Pēc brīža šoseis vairs neman nevienu ātrumu pārkāpēju, tāpēc policists secina. Brīdinot citus braucējus, netraferētais policijas auto visticamāk atzīmēts lietotnē vējs. Mirkšķina var daudz, mums ar kādreiz mirkšķina pat, vai ne? Varšķaļi. Ražīgs rīts, tā ekipāža vērtē 5 protokolus nepilnās pāris stundās. Par laimi neviena smaga pārkāpuma nav, bet darbdiena ar to vēl nav galā. Un vēl līdz 22. septembrim turpinās arī akcija Roadpol drošības dienas. Zane Eniņa, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija.